Labrīt, tuliņi jau pulkstenis tieši 7. Valsts austrumu daļā. Rīts ar nedaudz saules, bet Zemgalē, Rīgas apkārtnē un Kurzemē debesis apmākušās. Gaisa temperatūra šorīt no 5-7 grādiem daudzviet Kurzemē un Vidzemes rietumos līdz 9-12 grādiem pārējā valstī. Siltākais rīts Latgales galējos austrumos. Naktī ir līs un arī dienas gaitā mākoņi būs daudz. Priekšpusdienā vairāk Kurzemes pusē gaidāmas lietus, bet vēlāk arī vietām citos reģionos. Kopumā gan nelīs daudz īslaicīgs neliels lietus un saglabāsies lēns dienvidrietumu vējš, kas dienas gaitā iegriezīsies no dienvidu austrumiem. Un gaisa temperatūra šodien būs no 9-12 grādiem daudzviet piekrastē līdz pat 15-18 grādiem valsts lielākajā daļā. Siltākais laiks Latgales dienvidos līdz 18 grādiem. Arī Rīgā daudz mākoņu, kādā brīdī uzspīdēs saule, brīžiem var arī pavisam īslaicīgi uzlīt un gaisa temperatūra galvaspilsētā pēcpusdienā sasniegs 15 grādus. Rītdiena Latvijā īpaši silta, tiesa ne visā valstī. Gaisa temperatūra naktī 4-11 grādi dienā, Latvijas lielākajā daļā 20-25 grādi, bet piekrastē ievērojami vēsāks. Piemēram, Kolkas pusē rīt temperatūra būs tikai ap plus 6 grādiem. Un lai arī diena kopumā būs saulaina, vietām var veidoties pa kādai lokālai pērkona lietusgāzei. Un trešdienas naktī temperatūra 5-13 grādi dienā atkal no 7-8 grādiem dažviet piekrastē līdz 18-23 grādiem valsts centrālajā un austrumu daļā. Ir 7 un 1 minūte.